pirmais un galvenais lēmums šodien bija par to, ka mēs vienojāmies par Air Baltica pamatkapitāla palielināšanu par 109,5 miljoniem latu un kopā šis pamatkapitāls sasniegs 110 miljonus latu. Privātais akcionārs Baltijas aviācijas sistēmas apliecināja gatavību piedalīties pamatkapitāla palielināšanā ar papildus ieguldījumu. Šāda iespēja pastāv. Otrs, ko mēs nolēmām, tātad mēs pārvēlējām padomes locekļus un esošo valsts pārstāvju, papildus esošajiem valsts pārstāvjiem, tātad mēs ievēlējām jaunus valsts pārstāvjus, tātad Ilzi Aleksandroviču un satiksmes ministrijas un Valteru Grīnvaldu. Tātad šie arī tātad šobrīd būs visi seši padomes locekļi, būs valsts pārstāvji. Runājot par Baltijas aviācijas sistēmām, cik no viņa puses varētu būt šis liels ieguldījums un attiecīgi, cik liela daļa attiecīgi viņam pēc tam piederēs? Tātad esošais kredīts, kas ir aizdevums Air Baltikam, 14 miljonu latu, kas jau ir ieguldīti, plus aptuveni 37,7 miljonu latu, kas viņiem vēl ir jāiegulda. Mēneša cik, laikā. Cik viņiem līdz ar to būs īpaši? 47%. Ja šie ieguldījumi tiks veikti, tad viņi atjaunos savu proporciju 47%. Un kāds apmēram. Ir laika termiņš? Tad, tur ir juridisks procedūras, tas ir aptuveni mēnesis un viena nedēļa. Tad ir nebija plānots tā kā no Bastas akcijas pārpirkt, lai būtu valstība? Viņas ir pārpirkt šobrīd, bet tad, kā jau tad, kad mēs šīs akcijas iegādājāmies, mēs jau arī informējām par to, kad ir iespēja basam šo te proporciju atgūt, ja viņi piedalās pamatkapitāla palielināšanā. Un tāda vēlme šodien tika apstiprināta balsojot vienbalsīgā balsojumā. Antonovs ir apstiprinājis, ka viņš principā stāvēs šīm Baltijas aviācijas sistēmām. Vai tas kaut kādā mērā nesarežģīta situācija? Man ir grūti pateikt, kas aiz šīm te akcijām stāv. Šobrīd sapulcē bija pilnvarota pārstāve, kas arī balsoja, un ne Antono kungs, ne arī kāds viņa pilnvaras, es neesmu redzējis. Tātad ir pilnvarota pārstāve no Baltijas aviācijas sistēmām, kas arī šodien balsoja un pieņēmām lēmumus. Tad sanāk, ka to...